Rail Baltica pamatīgs projekts, var teikt, lielākais infrastruktūras projekts, kas tiek īstenots neatkarīgās Latvijas vēsturē. Ļoti daudz pārmaiņu, līdz ar to arī Rīgas centrā. To jau mēs redzam Rīgdienā, protams. Ja, un ir mainītas satiksmes, ir notikušas satiksmes izmaiņas arī Rīgas centrā. Un par tām sniegotā vējā, es gribētu teikt... Ļoti skarbos laikapstākļos esam aizsūtījuši. Madara ir gatava vēstīt. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Es varu apstiprināt tikai nulu, kā kolēģis Ildis teikto, pirms dodaties ārā no mājas, padomājiet par siltu apģērbu, jo tiešām vējš pieņems spēkā. Bet gadījumā, ja šodien šķērsojat Gogoļa ielu, tad ir jāņem vērā vēl kādi jauni noteikumi šeit saistībā ar Rail Baltica būvniecību. Atkal būs gaidāmi jauni ierobežojumi. Kādi to daļu mums pastāstīs uzņēmuma Pereriks pārstāvis Andis Linda. Labrīt! Tad kas tad šonakt ir noticis un kas sagaidāms ir tuvākajā laikā? Jā, tad kā jau... Var redzēt, būvniekiem ir atkal viens neliels posms paveikts. Mēs esam šī te Gogoļa ielas pārvada nesošo konstrukciju visu apakšzemes daļu izbūvējuši. Pamati, es tie apakšzemes komunikācijas ielikts, izbūvēts pagaidu segums. Un varam tur novirzīt satiksmi. Ja, no šorīta satiksmi ir pārvirzīta pa stacijas pusi Gogoļa ielai. Un mēs esam slēguši to ierasto, iepriekš ierasto rietumu pusi, jeb tirgus pusi. Un, tur jau šodien uzsāksim nojaukšanas darbus tam pus pārvadam, vai varētu pēc tam būvēt jaunu pārvadu. Un šis pārvads ir tas, ko mēs varbūt iespējams redzam šeit arī fonā, un viņš izskatās arī ir vēl no pagājušā gadsimta. Jā, tas ir apmēram 1912. gadā būvēts viens no pirmajiem cariskajā Krievijā būvētiem dzelzceļa tiltiem. Un, bet daļa no tā tilta saglabājās, tā kā vēsturē paliks, bet šajā dienvidu pusē mēs izbūvēsim jauno Rail Baltica tiltu konstrukciju. Cik ilgi šeit būs šie ierobežojumi? Jā, tad pēc tehnoloģiskā procesa mēs plānojam, ka līdz oktobrim mēs nojauksim un izbūvēsim šo te jauno rietumu pusi šim te pārvadam, un tad mēs atkal pārslēgsim satiksmi, lai varētu izbūvēt šo te pārvada klāja daļu šajā pusē. Un tad līdz šī gada beigām mēs pabeidzam, un tajā brīdī tad principā Gogoļa iela ir atgriežās savā pilnā funkcionalitātē. Taču pēc dažām dienām būs stāsies spēkā vēl nopietnākas izmaiņas, kas jāņem visiem autovadītājiem Rīgas domas plānoto būdarbu. Jā, kā zinām, tad Rīgas doma arī ir atradus finanses un šobrīd attīstā vairākas šos te mezglus, kas ir saistīti ar Rail Baltica, lai pilnveidotu pilsētas satiksmi. Un autovadītājiem gāja jau novērojuši Maskavas ielu Radziņa krastmalu. Un šobrīd šie te darbi ir atnākuši arī līdz Gogoļa ielai. Un, Rīgas doma plāno tad pārbūvēt nedaudz Gogoļa ielu, pilnveidot, labiekārtot, un tas jāprasa viņiem precīzāk tos plānus. Bet, cik mēs zinām, tad teiksim, tā iela tiks teiksim, atkal pa pusei pārbūvēt. Līdz ar to viņi šobrīd strādā pie šīs te satiksmes organizācijas, kas stāsies spēkā vainu šo piekdienu vai varbūt nākamo pirmdienu. Tas ir viņu rokās, kad viņi to izplānos un saskaņos. Cik es zinu, tad tur ir paredzēts pilnībā slēgt privāto un komerci automobīļu satiksmi pa Gogoļa ielu, lai šos darbus varētu veikt šajās posmos, kas nozīmē, ka Gogoļa iela turpmāk būs tikai sabiedriskam transportam. Vai jūs varat arī nedaudz ieskicēt šeit šīs sētas, kā tad varbūt izskatīsies pēc kāda brīža, varbūt arī rudenī? Jūs teicāt, ka notiks savie jaunas ielas izbūve šeit? Tas nenotiks šogad, tas notiks nākamgad, 24. Gadā. Ja, tad šeit tālāk uz austrumiem līdz pat Timoteja ielai un Turgeņeva ielai, te būs tāda viena iela, kur nākotnē, kad jau būs pabeigta stacijas izbūve un te būs tāds labiekārtots jauns laukums, būs arī iela, kur varēs pievest pasažierus, ārzemēs to sauc par Kiss un Rai, tad atvadies noskūpsti un brauc tālāk. Tur gan taksimetri, gan mēs varēsim savus radiniekus vai draugus pievest pie stacijas salīdzinoši tuvu un izlaist un aizbraukt tālāk. Un tā iela šeit savienosies ar Gogoļa.